Irene, kas jauns tavā dzīvē? Nu, nekā tāda jauna. Vai es tev varu kaut kā palīdzēt? Nē, paldies. Tu izskaties tāds, ka tu varbūt gribi padzerties vēl kaut ko kafiju pēc pusdienām. Paldies, man viss labi. Nu, bet ja tev kaut ko vajag, tu man noteikti saki, ja? Labi. Es te patās būšu. Labi, bet tas ir ļoti labi, ka tu rūpējies par mani. Paklau, varbūt, ka tu, es tev varu šauli iedot. Augsts ir ārā, tev nav nekas ap kaklu. Es tev varu iedot savu šauli, tu gribi? Nu, paldies, viss kārtībā, bet ļoti laipni no tevis. Nu, labi. Jā. Bet tiešām viss ir labi? Tiešām viss ir labi. Nu, labi, bet es te būšu. Katram gadījumam, un man tas tiešām nav grūti, man tas neaizņem daudz laika, ja tev kaut ko vajag, es tev palīdzēšu, ja? Labi. Katram gadījumam. Labi. Otrais tips. Līdzjūtīgais. Tas zīmīgais ir, ka pēc tam otrais raksturs ļoti labi jūtas. Viņš ir izdarījis to, kas ir viņa pienākums, un to, kas ir viņa misija. Jo otrais raksturs daudzi sauc otro raksturu par palīdzētāju, un pat tiešām tā ir, ka otrais raksturs ir gatavs palīdzēt, un viņš redz, kur ir vajadzīga palīdzība, un viņš zin, kur tā palīdzība ir vajadzīga, un pat ja nekur nevienam nevajag nekādu palīdzību, viņš tāpat zin, ka vajag to palīdzību. Un kad viņš iet pa ielu, tad viņš iespējams, ka visu laiku čeko, kur kādam nevajag kaut kādu palīdzību. Es domāju, ka otriem raksturam, es nezinu, tagad jau tā retāk noteikti, bet es iedomājos, ka dziļajos ziemas laikos, vai ne, otriem raksturam viņam ļoti iet pie sirds, ka viņš var iztumt kādu mašīnu, vai ne, ka viņa kaut kur ir iesēdusies, un tad viņš tūdaļ dodās palīgā, kur ir vajadzīga tā vieta. Un tas ir viens raksturs, kurš uzskata, ka viņš ir Viņa ieguldījums šajā pasaulē ir tāds, ko neviens cits nevar aizstāt. Un ka visi pārējie ir atkarīgi no viņa palīdzības. Ka ja viņš nepalīdzēs, ja viņš tagad necelsies un kaut ko nedarīs, tad viss tā lieta var aiziet šķībi. Un otrais viņš kaut ko nedarīs. Viņš būs pirmais, kurš atsauksies kādām vajadzībām, viņš būs pirmais, kurš cels roku, jo viņš ir ļoti augstās domās par to, cik viņš ir vērtīgs un nozīmīgs, un ka bez viņa šajā pasaulē vienkārši veselu rindu lietas nevarēs notikt, jo viņam ir izjūta par citu vajadzībām, un tas tiešām tā ir, ka viņš jūt to, ko vajag citam. Un pretējā puse šai izjūtai ir, ka viņš Tāpēc, ka viņš ir tik ļoti aizņemts ar citu vajadzībām, viņš neredz savējās. Un paša vajadzības paliek apsvērtas. Un tas viņa paštēls, vai tā viņa tas, uz ko viņš tiecās, ir, ka viņš ir palīdzošs, viņš palīdz, viņš atbalsta, viņš stāv otram līdzās. Viņš atsaucās otru vajadzībām, viņš piepilda šīs vajadzības, Un tāpēc viņš rada attiecības, ap viņu ir daudzi cilvēki, viņam ir ļoti daudzi draugi un paziņas, un viņš dzīvo tajā tīklojumā, jo visvairāk tie ir tādi cilvēki, kuriem otrais ir devis zīmi, ka ja kas tad zvani, tu vienmēr vari man piezvanīt, es vienmēr esmu šeit, un tāpēc, protams, kā es jau minēju, Otrā rakstura cilvēki ir ļoti daudz dažādās palīdzošās un labdarības un tamlīdzīgās organizācijās. Es domāju, ka arī baznīcā viņu nav mazums un kādreiz no viņiem pat nevar atkauties, kā viņi nāk un grib kaut ko darīt un kaut kur kaut ko darīt. Un tad viņa kādreiz atnāk un saka mācītāji, ko mēs varam tagad darīt, vai ne? Kur mēs varam iet kalpot? Mēs gribam iet kalpot. Mums vajag, kur kas ir. Un tas trakums jau ir tāds, ka tieši šo te tieksmi otrajiem ir jāmācās ierobežot un ir jāmācās izšķirt, kas ir tas, kur viņi var sevi iegūdīt un pat tiešām kaut ko labu izdarīt,
Un labu izdarīt, es domāju par to, varbūt vairāk sev nekā citiem. Un te bija nesen vēlreiz no jaunu pārvasīju stāstu par Martu un Mariju jaunā derībā. Un nonāca pie tāda svaidzienu, ka patiesībā tas, ko Jēzus aicina Martai, un kāpēc viņš pārmet Martai, kā mēs zinām, tas ir tas stāsts, kad Jēzus ierodās pie Martas un Marijas mājās ar visiem saviem mācekļiem, kas to bija jau ir krietni vairāk nekā tajās kāzās kānā. Un pilnīgi saprotams, ka Marta, sieviete, viņai tā māja, viss ir jāsakop, neesi jāuzstājas, viņa tajā visā ir iegrimus, un tur ir viņas māsa Marija, kura savukārt sēž pie Jēzus kājām un klausās viņa vārdus, un tad Jēzus. Un tad Marta vēršās pie Jēzus un saka, klausies, kas tā pa lieta, ka es te cīnos, vai ne, un tā tur sēž pie tavām kājām un neko nedara. Un tad Jēzus Martu tā kā kritizē un pārmet, ka viņa skrien un dara, bet Marija ir izvēlējusies to labāko. Bet man šķiet, ka Jēzus kritika ir vērsta par to, ka Marta, kā tāds tipisks otrais raksturs evaņģēlijā, viņa darbojās uz āru. Viņa dara daudzas lietas, bet tas, kas viņai ir jādara, un kas man liekas ir tā otrā rakstura uzdevums, darīt to, kas maina viņu pašu. Nevis darīt to, kas maina pasauli un maina lietas un tā, bet darīt to, kas maina tevi pašu, kur tu izēli laukā no šīs apsaistības palīdzēt un no šīs apsaistības jāpiedošana arī no apsaistības kalpot un tam līdzīgi. Un tāpēc ir tas, nu viens būs tāds mazliet paradoks, vai ne, ka varētu domāt, ka baznīca ir tā vieta, kur vajadzētu tad sapulcināt visus otros raksturus un tad doties lielajā uzbrukumā, vai ne, pasaulē, kurai vajadzīga palīdzība, bet tieši otrādi šim raksturam ir jāuzmanās baznīcu izmantot sautīgi, proti kā vietu, kur mans ego var uzplaukt milzīgā lielumā, jo, protams, ka cilvēki ir ļoti priecīgi, ka kāds viņiem palīdz un kāds pie viņiem nāk. Jo bieži vien otrais ar savu palīdzēšanu ir ļoti manipulatīvs, jo patiesībā jau zem šīs palīdzēšanas slēpjas tas, ka viņš caur to grib pats justies labāk. Jo tad, kad es esmu otram palīdzējis, es pats jūtos labāk. Un man varbūt dziļumos nemaz tik ļoti neinteresē, kā tas otrais jūtās, un kas viņam bija vajadzīgs, vai viņam to šalu vajadzēja vai ne, bet es jūtos labāk ar to, ka es esmu viņam palīdzējis. Līdz ar to tad šī palīdzība ļoti sautīga un egoistiska un balstās tikai šajā ego. Un ja otrajam raksturam šī palīdzība tiek atteikta, tad viņš, izmantojot dažu sastotā rakstura labākās iezīmes, vai ne, nāk arvien tuvāk un tuvāk un arvien izaicinošāk un arvien agresīvāk piedāvā šo palīdzību, bet tad, kad tiešām šī palīdzība tiek atrādīta vai šīs attiecības tiek pārtrauktas un cilvēks teiksim, aiziet un novēršās un tad tad bieži vien ir tā, ka otrais raksturs tad kļūst ļoti naidīgs pret šo cilvēku, kas iepriekš ir bijis milzīgs draugs, vai ne, tagad viņš kļūši cilvēku ienaidnieks. Un tur evaņģēlijā tāds zīmīgs notikums ar Pēteru sievas māti, kas ir tāds mazliet komisks, jo mēs sastopamies ar situāciju, kur apustuļa Pēteru sievas māti ir ar drudzi likusies gultā un tagad slima. Un tas notics ir kā reiz tieši tad, kad nesen Pēters ir kļūst par Jēzus mācekli un sāc staigāt viņam līdzi, līdz ar to varam iedomāties atstājis savu māju un sievu un bērns un sievas māte ar šo drudzi, vismaz tāda ir viena interpretācija, kas man liekas ļoti interesanta un prātīga, šo drudzi izmanto kā tāda, zinā, manipulācija vai piespiest Pēterim atkal atgriezties mājās un tad nāk Jēzus un rakstīts, ka viņš viņu dziedina. Un tūdaļ viņi cēlās un viņiem visiem kalpoja Jēzum un viņa mācekļiem, vai ne? Un man jau liekas, ka tā dziedināšana bija vairāk no šīs te manipulācijas un no šīs. Un tā kalpošana jau pēc tam, tā jau bija tā dziedinātā kalpošana. Jo, protams, ka otrais raksturs, tad, kad viņš ir pārkāps to savu nenobriedumu līniju un iegājis jau savu raksturu nobriedušajā pusē, tad šī viņa kalpošana, šī viņa atdeve un šī viņa
šīs viņa rūpes var kļūt patiešām ārkārtīgi, ārkārtīgi radošas un plašas un izcilas. Un tad viņš ir nosnotā, ka viņš rūpējoties par citiem patiesībā rūpējas vairāk par sevi. Un tad viņā var uzplaukt, tāpat kā, piemēram, viņam šis izaugsmes raksturs ir ceturtais, tad viņā var uzplaukt viss tas krāšņais, ašķirīgais, tas super, kad vienkārši tu skaties un tu vienkārši var apbrīnot. Otrais, palīdzot citiem, mēģina mīlestību nopelnīt. Un tieši tā ir tā problēma. Nopelnīt šo mīlestību ar to, ka man ir jādara kaut kas labs, vai otrs man mīlēt. Man ir viņam jākalpo, vai man ir Jēzum jākalpo, vai Jēzus man mīlēt. Ja es to nedarīšu, tad viņš man nemīlēs. Un tas ir visās attiecībās arī starp cilvēkiem. Un tas iemesls varētu būt tāds, ka ļoti iespējams, ka bērnībā viņi nav piedzīvojuši, ka apmierināt savas vajadzības ir normāli un to var un drīkst, un ka tas ir pareizi. Un viņi ir izvēlējušies šo izdzīvošanas stratēģiju, ka tikai tad, kad es piepildīšu citu vajadzības, tad varbūt kāds par mani parūpēsies. Un tieši tāpēc dzimst ļoti liels dusmas un naids par cilvēkiem, kas atsakās šo te palīdzību pieņemt, jo tās dusmas ir par to, ka tādā tas nozīmē, ka no šī cilvēka es nevarēšu sagaidīt, ka viņš arī man dos kaut ko manai dvēselai. Jā, otrais, kā tāds diezgan tipisks, tāds narcistisks tips, vai ne, kurš patiesībā, un tāpēc jau tas viņa dziļumgrēks ir lepnība vai augstprātība, ka viņš ir ļoti vērsts, iepratī, viņš ir vērsts uz sevi, nevis uz citiem, vai ne. Viņš it kā piedara pie šī sirds tipa, bet viņš nepazīst savu sirdi. Viņš darot kaut ko citiem, rūpējas patiesībā par savām vajadzībām, jo citu modelu viņš nepazīst. Un tāpēc viņam ir jāmēģina atrast tas, kā viņš var veselīgi rūpēties par savām vajadzībām un viņas ņemt vērā un atcerēties. Un tad, kad ir šie vārdi mīl savu tuvāko kā sevi pašu, tad otram raksturam ir vairāk jāpievēršās šī teikuma otrajai daļai. Jo mīl savu tuvāko, tad otrais sevi ir prom, viņš jau ir sācis mīlēt savu tuvāko, viņš nedzird to, ko Jēzus saka pēc tam, ka tā kā sevi pašu. Un otrajām vispirms jāiemācās mīlēt sevi pašu, piepildīt savas vajadzības un sevi ņemt vērā, un neskriet un nedarīt un nekalpot un nedarīt neko citu vietā. Un tad no tā var izaugt tā mīlestība, kas ir vērsta iepratīt citiem, kā tik daudz. Varbūt tu, Ines, kaut ko var piebilst vairāk? Jā, es padalīšos, bet cik es pati esmu otrā, tad es varu padalīties ar savu ceļu un pieredzi. No otriem ir tā, ka, kā es saku, visu laiku Wi-Fi ir ieslēgts. Un tu spēji uztvert visu citu cilvēku, kas tev ir tuvākā vai tālāk apkārtnē, ciešanas, vaidzības, sajūtas un tā tālāk. Es zinu, ka es kaut kādā laikā vienā pēc skolas, man liekas, izvēlējos, kad es nebrauktu uz sabiedrisko transportu, jo man nebija vēl tik liels spēks iekšējais, lai es varētu samenedžēt visu to apkārtējot ar tās problēmas, bet tā sajūta, ka tu nevari palīdzēt, ir diezgan traka. Bet ar to otro ir tā, ka viņam ir tiešām jāaug, jo viņā nav resursu, viņā nav tāda enerģija, lai viņš apmierinātu visu tās vajadzības, ko viņš tur sajūta un sadzird. Un tas parastais ceļš ir uz izdegšanu. Un tāds liels brīdis dzīvē ir, ka tu saproti to savu bezspēcību, ka tu nevari. Un ka īstenībā arī tā mīlestība, pēc kā tu ilgojies, to neviens cilvēks nevar piepildīt. Tu tā kā Linārds teica, visgrūtākais ir, tu sagaidi beznosacījumu mīlestību, bet tu pats nespēji sevi beznosacījumiem mīlēt. Un tad tas lielais brīdis, kad tu saproti, ka tā ir Dieva mīlestība, Jēzus, un caur citiem cilvēkiem, kas nāk pie tevis, un tu arī dod citiem cilvēkiem, tikai tu esi tāds kā instruments, caur kur tas plūs, nevis, ka tu kaut ko dod, bet tikai tā plūsmē. Un tad vēl ir svarīgi, jā, tas laiks man šķiet sev ļoti
un atrast tādus veselīgus veidus, kā reāli uzpildīt to enerģiju. Jo otrais ir viens no atkarību tipiem arī. Teiksim, es zinu, kad es arī pēc skolas gāju vienmēr vecrīgā uz laimes veikliņu. Mēs draudzēni pirkām vismaz 100 gramus šokolādes konfekšu katru dienu. Un, nu, tas bija tas veids, jā. Es zinu, es dzirdēju, man liekas, arī draudzēsim iepriekšējos seminārus runājuši par tādiem, kas izpēr puķu veikals, sievietes un vēl kaut ko, jo tu it kā ejot pie cilvēkiem, un es kā pasniedzies arī, un tad sievietes atdod visu tajā auditorijai. Un tad tu esi tā kā tukšs, un tad ir jāatrod konstruktīvs veids, kā uzpildīt. Un vajag ļoti daudz laika, teiksim, dabā, meditācijā, klusumā, dienatnē. Un tad otrais nav tāds, kas grib ar visiem cilvēkiem vienmēr. Viņam tur ir tāda tā kā ielpa un izelpa, jo dažreiz viņš nevar, ka viņš ir atdevis visu, ka viņš tukšs, tad cilvēkiem tas varbūt nesaprotam, kur tas šitas mīļais, jaukais cilvēks negrib ar viņiem komunicēt, bet nu, tiešām pa nevar. Un tad, kad viņš ir bijis ilgu laiku vienatnē, ko viņš tur dara, otrais audzina savu iekšējo balsi, jo viņa tā radiostacija, es teiktu, ir ļoti, ļoti klusa. Un tad, kad skan visas pārējās, tad ir ļoti, ļoti grūti sadzirdēt savu. Un otrais bauda to mūziku, kas skan no citām radiostacijām, bet viņš nedzird savu, un tas nav godīgi attiecībās, un tas nav ilglaicīgi. Un tāpēc viņam vajag to laiku, lai viņš varētu audzināt to savu iekšējo balsi, lai tad, kad viņš iet sabiedrībā, lai viņš var būt pietiekami stiprs, lai tur varētu notikt tā saspēle, tā dalīšanās. Un mācīties tos uzsvarus likt uz iekšējiem, no tiem impulsiem, uz to palīdzēšanu no tās Martas uz to Mariju. Mums bija vecāka mājā vienā brīvprātīgā sanākšanā tādas, nu, kad kas tur patīk, nepatīk, kādas tās pieredzes, visi dalās, un tad tur dažas reizes, ka tu esi ļoti darbīgs un viss kaut ko dara, un dažas reizes, ka nu nekas nenotiek, tur sēdi, pat gultas viss ir saklātas, nu tur tā. Un tas tiem brīvprātīgiem, kas tur otrie vai citādi ir gribējuši mesties tie uz darbos, tad baigi trakā sajūta, nu kad es te esmu un nevaru izmainīt pasauli un atnest zvaigzi no debesīm. Patiesībā tu vari izdarīt varbūt vairāk, nevis klājot gultas un tur kaut ko tehnisku darot, bet, teiksim, lūdzot pa tiem cilvēkiem, kas ir slimnīca ap tiem bērniem, pa vecākiem, vai nu, kaut kā ar domām domājot, nu, pārsviežot tos impulsus. Tā kaut kā. Un dažreiz, jā, un tādā neatīstītā stadijā noteikti tas ir tas lepnums, kad es esmu foršs, ka es palīdzu, lai gan es tiešām nevaru palīdzēt. Un tagad Anglijā tādā vienā intensīva enegramas seminārā bija ļoti interesanta atklāsme. Tā bija vesela nedēļa, kur es sev vēroju no malas un tā brīnījos. Man bija tāda sajūta pirmoreiz dzīvē, ka visi pārējie citi cilvēki var palīdzēt viens otram un man daudz labāk nekā es. Tas bija kaut kāds tāds priekš otrā, wow, ka tu tiešām tikai nu, tā kā slauc tos cilvēkus pēc mīlestības, patiesībā nemaz nezinu, ko viņiem vajag. Viņiem piedāvā savu zupiņu, šallīti, laiku un vēl kaut ko, bet tu... Notošu augu reāli noderēt tagad. Paliek augs. Redz, dažreiz varbūt, kad nu, tik pušī, tik ļoti es tev devu, kad piektajam noteikti bija vēlēšanas, pasaka Dievs. Piektais labāk neņems, bet viņš labāk savs. Bet otrā un piektā attiecībās ir zināms potenciāls, vai viena piektā stāstīja, ka viņam, kad piektajie tomēr viņiem ir ļoti skaisti sirds, aiz tā vairoga varbūt, un viņa stāstīja par analoģiju, ka viņi bija tāda kartīta ar klinti, un tur tāds zirneklītis rāpjās par to klinti, un ar katru to pieskārienu viņš tā kā padrupina to klinti. Un nu, otrais ir tas, kas var nepadoties tai klintas drupināšanā. Viņš tur vienreiz var mēģināt otrreiz, tā kā tas ir kaut kāds tāds atkal, nu, tādā saspēlē, jā. Bet otrajam vēl uz pleca sēž tas astotais, un tu zini, ka otriem nav enerģijas, jo viņš visu tur atdod, viņam grūti saturēt enerģiju. Bet ja vajag, un ja otrais ir nokaitināts vai atkal ir kaut kāda krīzes situācija, tad tur ir, tu vari pieslēgt to milzīgo enerģiju, un tad tu dabūni kaut kur to resursu. Piemēram, es esmu konstatējis, es stresa situācijās esmu ļoti mierīga. Es darbojos, un pēc tam es tikai jūtu, kādu enerģiju tas no ķermeņa prasīs, tur gulēt ar tā. Nu, tā kā var samobilizēties, ja vajag, bet pēc tam tu tikai to jūti. Tā var sadarīt to otrēt, ka jau līdzēt, kā ir,
Jā. Un tas ir četri tādā ziņā, ko es priekš sevis esmu atradusi to atbildi, ka tad, kad tu esi pietiekam laiku tai vienatnē un spēj uzaudzināt to savu balsi, un arī lai veltīt laiku, lai iegūtu informāciju, kaut ko nevis visu laiku atdot visiem, bet arī iegūtu informāciju, tad tu esi piepildīts un tu vari radoši paust to enerģiju ārā. Tu, teiksim, vari veidot kaut kādus, nezinu, publikācijas, rakstu darbus, kaut ko radīt. Mākslu vai vēl kaut ko. Un tas ir ļoti svarīgi, lai tu varētu, bet lai tu varētu piedalīties tajā procesā radošajā ar citiem cilvēkiem, tev ir jābūt uzpildītam. Un tur ir tā, tas otrais var aiziet uz to ceturto, ja viņš ir iemācījies dzīvē atrast laiku uzpildīties, nevis tikai atdot visu enerģiju, bet ja viņš var arī viņu tā kā sev akumulēt sevī. Jo ceturtais ir visvairāk ar sevi nodarbinātais raksturs. Viņš visu laiku nodarbojas ar sevi un viņš tā kā iedziļinās sevi un tas ir varbūt tā kā tieši kaut kādā nozīmē pretstats otrajam, vai ne? Un man liekas, ka tas izaugsmes punkts un tas mans izaugsmes punkts vienmēr ir lielā mērā pretstats manējam raksturam, vai ne? Vai tur ir kaut kāds Jā, pat man kā otrajam ir šausmīgi grūti izturēt tādus otros. Nē, bet man arī pat pašai kā otrajam ir ļoti grūti vēl ar citu otro tādu. Un tas, ko var darīt, man šķiet, ir pat visu laiku atgādināt, ka tā ir tava atbildība. Dzīvo tavu dzīvi. Nevis visiem teikt, ka vat, man tagad ir tas, un es tur esmu vecāks un nespējīgāks un vēl kaut kā. Un ka tagad nu, es esmu bijis tik labi un visiem palīdzējis, un tagad jums man jāpalīdz, un kā tad tā? Bet nu, tā ir tava atbildība. Tagad tev ir ierobežot varbūt tie fiziskie spēki, bet tev arī ir tagad iespēja dzīvot savu dzīvi. Likās interesanti, ka tu stāstīji par to svimnīcu pieredzi, un tad es domāju, ka tieši varbūt tādā darbā, kur tu saskaries ar situāciju, kur tu nevari neko palīdzēt un mainīt, tieši tas ir ļoti vērtīgi otrējiem, jo viņš tad labprāk iesaistītos kaut kādā aktīvismā. Šeit mēs mazgātu grīdu, tīrītu sniegu vai ne, vai tiešām viņš būtu noderīgs, bet viņš aiziet uz tādu svimnīcu, kur, piemēram, nu, tu vari tikai bieži vien stāvēt vai būt kopā, un tu nevari neko izdarīt. Tu nevari ietekmēt to vietu. Tā vieta vienkārši notiek, kā viņa notiek. Un varbūt tāpēc varbūt, jā, tāda veida aktivitāte ir ļoti dziedinoša, tieši otrajā. Viņš arī ņem nost to tā, jā. Spārns uz trešo. Nu, tāpēc, ka jā, citā taču nemīlēs. Es esmu kaut ko kļūdījies, un es gribu, lai man mīlu bez nostīmiem. Otrais pat pārbauda robežas. Es domāju, ka tur pat tiem sasniegumiem ir uz to trešo spārns. To es arī dažkārt jūtu, kad viss ir jāizbūt, jāizdara labi un tā un sasniegumi. Bet otrais pārbauda robežas. Piemēram, ar deadline'iem. Pat ar tuviem cilvēkiem, foršiem cilvēkiem, kas, nu, ne, nu tu zini, ka viņi tev mīl un pieņem un ir tādi, un tu pamēģini kaut ko izdarīt, nu, tādu mazu nejaucību kaut kādu, nokavējis kaut kādu termiņu, nesūtīs viņam vai vēl kaut ko aizmirsīs, neizdarīs. Ko viņš tagad darīs? Vai tiešām viņš vēl joprojām mani mīlēs tā, kā ir? Vai viņš tagad
tagad apvainosies un kaut ko man aizrājas. Ak, apvainojas? Tā tad tomēr arī nemīlu pietiekami. Nu tā jā. Jā. Jā, jā, tas ir tā tipiski. Jā, jā, un nav nekas jādara īstenībā, un pat arī jāuztver tas, ka, lai tie cilvēki apvainojas, ja tu neesi sasniedzams, izslēgt telefonu uz nedēļas nogalu, kā mierīgi, lai viņi apvainojas, bet tu esi otrais, un tu tā pat esi, nu, Dievs tev mīl. Jā. Un kāds jautājums, jā? Jā, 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 protams. Es redzēju tādu vienu interesantu karikatūru, kas man, ko es arī gribēju parādīt, ja būtu bijis iespēja, bet tā, tas tās bija tāds, ka otrais novāku pēdējo kreklu, un tur ir aiza. Un, un tas cilvēks grib tikt pāri, viņš novāku pēdējo kreklu un pārvieku pāri, lai viņš pāriet. Kas nozīmē, ka viņš vienkārši tur iekritīs. Jā. Kaudzu? Tāpēc, ka viņš uztver, bet viņšam tas signāls var sajukt. Jo Jā. Tur ir paļāvība uz Dieva darbiem jābūt, kas ir jāaudzina. Jo otrajam liekas, ka viņam ir tā sajūta, ka viņam ir sava pieredze, kā, nu, ka tu esi kaut ko, kad otrais, tieksim, varēs kaut ko izdarīt tā dzīvē vai palīdzēt vai kaut kā tā. Viņš tagad ieraug vienu cilvēku, kurš vēl ir kādu solīti kaut kur savādāk. Viņam tagad liekas, viņš ir jāsamotivē. Un tad viņš izdarīs labi. Un tad viņam sanāks, viņam jādara tagad tā. Man pašai, kad bija ļoti jauna pasniedzēja, ir vienu vismaz tādu pieredzi, kuras arī vienu meiteni ļoti samotivēja, ka tu vari, vari, vari. Beidzās ar to, ka viņa nu, tā kā izdega, nevarēja. Un man tas bija beigās pārdomas pašai pa sevi, kad ir jāpaļaujās Dieva darbiem. Tas, ko tu vari būt vienkārši klāt, kad ir cilvēks ciešanās vai kas, tu nesaproti. Otrais nedrīkst iedomāties, ka viņš saprot procesu. Jā, jo otrām jau šķiet, ka Dievs bez viņa nevarēs neko izdarīt. Viņam jau tāpēc ir ļoti liels problēmas, ar, es domāju, ar, teiksim, ar tādu ticību Dievam, jo viņš vairāk Dievs, viņš ir tā kā augstāk par Dievu, jo viņš zina, ko vajag. Un Dievam varbūt kaut kā, ka tur viņš īsti nesaprot, kas tur kā vai ne, bet otrais jau zina, kā vajadzētu. Jā, bet lūdzu. Pieņemt palīdzību īstenībā nav otrajam viegli. Tas ir jāmācās. Tas ir jāmācās, ja dzīve noliek situācijās, kur tev ir jāpieņem, otrais tiešām labāk lorotas dodot. Ja viņam ir jāpieņem, viņš tā kā, vai kaut kāds resurss viņa dzīvē izbeidz, teiksim, finansiāli. Viņš ir pieredzis, ka viņš varētu, viņam tā vēlme būtu, ka viņš varētu visai pasaulē nodrošināt neierobežotas finansiālas līdzekļus, bet nu, viņš nevar. Vēl trakāk, ja viņam jāpieņem ir. Un tas ir tad tā sava bezspēcības atzīšana. Un tā paļāvība uz Dievu, tas ir tāds. Tas, ka viņi par viņu nu, mācīties izbaudīt mirkli, un ka par viņu rūpējās no otriem, protams, ka patīk, ka viņam tur, ka par viņu parūpējās un dāvanas un tā, bet nu, viņam, viņš arī var no tā kā samūst, un tas ir jāiemācās pieņemt īstenībā. Jā, lūdzu vēl. Ir, jo ziniet, kas... Nē, ziniet, kas... Nē, nu, protams, kad ir jāspēj runāt par savām... Tas ir, ziniet, kas tur veidojās. Tur ir tas, ka tas
man tas Wi-Fi ir ieslēgts, un es tur vismaz ir tā sajūta, ka es tur daudz ko dzirdu un visu kaut ko. Un, bet otrie arī sajūta situācijas. Bet, nē, bet... Kāpēc viņi to dara? Tāpēc, ka viņi sagaida. Viņi nezina vienkārši, ka citiem cilvēkiem nav tā, ka viņi tik ļoti sajūta situāciju. Viņi sagaida no jums, ka jūs arī to zināsiet, ko viņiem vajag. Ka tik ļoti no kaut kādas nianses, no kaut kādas situācijas, ka jūs izsacināsiet, ka tam cilvēkam ir vajadzīgs. Tas blakus cilvēks nemaz neiedomājās, jo viņam ir cita uztveres tā joma. Un tad otriem var rasties aizvainojums. Man, piemēram, bijis, es atceros arī kaut kādās attiecībās, neērti teikt, vai man pēc studentiem dažreiz, nu neērti teikt, nu, ko jūs tur pļāpājat, vai tad nav skaidrs, ka šajā situācijā tā nedara. Pilnīgi neērti aizrādīt, nu tā. Un es domāju arī neērti piezvanīt, jo nu kā tad neiedomājās, nu tā. Jā, kādā posmā, jā, un tad tu saproti, ka tu nevari visiem tās zivis iedot, tad tu baigi laimīgais, lai viņi iet makšķerēt, un tu brauks gar jūras taigā. Jā, jā. Bet kādā posmā, jā, jā, protams. Nē, nu, tu negribas arī tos cilvēkus apgrūtināt, makšķerēt, taču grūti, labāk, ka tu viņam varētu iedot zivis, viņš būtu laimīgs. Jā, jā. Zīd. Nu, otrais jau ilgojas pēc palīdzības, otrais ilgojas pēc mīlestības, pēc lutināšanas, pēc siltuma. Es domāju, ja otrais piedzīvo to brīdi, ka viņš nav visvarens, un, nu, kad ir tas Dieva aspekts, tas, ka viņš sajūt, ka viņš iegūst mīlestības, beznosacījuma mīlestības pieredzi, vai tas ir meditācijā, vai kādā lūkšanā, vai kaut kādā dzīves notikumā. Ja viņš iegūst to pieredzi, viņš tai notic, viņš nevar viņu aizmirst. Un tad jau tur mainās ļoti. Es domāju, ka tad tur vairs nav tie aizvainojumi un tādas lietas un negācijas. Tad viņš var palikt kā tāds gaišs un priecīgs kanāls, ar ko plūst tā mīlestība pilnīgi pretējas saulēns. Un es vēl domāju, ka, nu, protams, ka vienmēr, kad mēs gribam kādu cilvēku uzlabot, mums ir jājautā, ko tas izdarīs mūsu attiecībām. Un tās attiecības man šķiet, ka kādreiz ir svarīgāks nekā tas vai tas... Jo te jau mēs runājam atkal par mūsu robežām. Cik daudz mēs varam to otru cilvēku kaut kā mainīt vai ietekmēt, un kādreiz lietas notiek absolūti ārpus mūsu kontroles un pārziņas, vai ne? Un tā ir tāda, man liekas, taktika, ko es arī redzu tādā lielākos mērogos, vai ne? Ka, nu, Dievs nemēģina mūsu mainīt un labot, vai ne? Bet viņam ir daudz svarīgāk ir attiecības. Un tas nav nevis tāds, ka mums ir jābūt kaut kādā līmenī iepratī Dievam vai tādā morālā vai kādā citā, bet attiecības ir tas, kas ir viss svarīgākais. Un tas man šķiet ir. Viņš ir tas tips, kas ir atkarīgi vērsts uz šo problemātiku vairāk nekā citi. Nu jā, ja viņš neatrod to enerģijas, konstruktīvu enerģijas uzpildīšanu, tad viņš var aiziet tos desmit, nu tajos vairāk. Nu labi, paldies, Sinesa, paldies jums par jautājumiem un atziņām.